15. maijā Rīgā tika atklāts pirmais HS Factory Outlet centrs Baltijā, kurā turpmāk pastāvīgi atradīsies HS aplikācija inženieris. It visā plašajā pasaulē HS metāla apstrādes detaļu izgatavošanas iekārts jau ilgstoši ir atpazīstams un asociējas ar kvalitāti. Tādēļ vēl jau lielāks prieks, kā arī Latvijā turpmāk būs HS pārstāvniecība, kurā būs iespējams nevien iegādāties profesionālos darba galdus, bet arī saņemt lokālo servisu atbalstu. We have over 300,000 square meters of factory, and the machines that you see here today, as well as all the machines we make, are made in that factory in California. Like you, I myself started out as a machinist, and the machines that we build today are the machines that I would like to run. Like today, you have many choices in machine tools, and to the customers who have chosen our machine tools, I would like to say thank you. To our future customers, we would like to have the opportunity to serve you. Sadarbība izveidojusies starp HS un Ablanal holding kompānijām jau ir vairāk nekā 10 gadus. Un pagājušā gada sākumā tika nolemts, ka Latvijā tiks atvērts Baltijā pirmais HS Factory Outlet, kas ir oficiālā fabrikas pārstāvniecība. Baltijā ar šo te visu demo telpu, ar inženieri aplikāciju, ar servisu un vispārējo. Šī ir cipara programmas vadības darba galdi, kas strādā ar speciāli aprīkotiem servo motoriem, kas ļauj veikt nelielas pārvietojumus, līdz ar to veikt ļoti precīzi detaļu apstrādi. Darba galda lielākie plusi ir tā pašizmaksa, viņi nav dārgi, viņiem ir labs servis, uz vietas Latvijā ir detaļa noliktava, rezerves daļas pieejamas kā jauniem, tā arī pat 20 un 30 gadus veciem darba galdiem. Servis pats pa sevi ir 24 stundu laikā ierašanās jau, tā kā tas ir klienti interesēs par to, ja darba galds stāv, tad lai viņš stāv pēc iespējas mazāku laiku. Bet tās tomēr tās ir liekas izmaksas un acīm redzot arī peļņas zudums. Tas ir viens no vadošajiem metāla apstrādes mašīnu būtu detaļu izgatavošanas iekārtu ražotājiem pasaulē, un es domāju, ka priekš Latvijas ražotājiem tas tik būs atkal viens no iegūmiem, lai mēs varētu šeit pacelt darbu kvalitātu un arī izgatavot augstākā līmeņa detaļas, ar ko pretendēt uz kārtīgu eksportu. Izstādes laikā, mūsu atklāšanas laikā, mēs esam pārdevuši jau vienu no mašīnām, kas šeit atrodas. Tātad mēs tūlīt pat rītdien, jāsaka, sūtam vēl vienu mašīnu atkal vietā, lai mums būtu atkal klientiem iespējas atbraukt un izmēģināt iekārtu darbībā, jo Latvijā šobrīd mums ir 21 klients. Mūsu HS apstrādes iekārtas ir 5 skolās. Latvijā ir Daugavpilī, ir Rīgā, ir Jelgavā, ir Ventspilī. Mēs esam ļoti priecīgi lietot HS darba galdu. Šobrīd mēs izmantojam frēzi un esam plānojuši iegādāties arī virpu. Un tas mums patiešām palīdz robotu būvē radīt pasaulē labākos robotus. Latvijas robotu būvētāji šogad ir iegūši vairākas godalgas. Mūsu līnijas sekotāju robots ir labākais Eiropā, kā arī sumo cīņa roboti ir ieguvuši visu goda pedestālu Austrijā noteikušās sacensībās Robot Challenge. Paldies, kā es firmai, ka mēs šeit esam uzaicināti. Mēs pārstāvam Rīgas tehnisko koledžu. Mums ir šī specialitāte, cipara vadības darbgaldi iestatītāji. Darbgaldi, protams, ir labi. Skaidrs ir tas, ka te ir labs servises, kas mūs trūkst Latvijā. Tad patās, kā viņi teica, ir servisa mašīna ar visām detaļām, izbrauc un momentāli viss šis te iespējas tiek novērstas. Mūsu sapulcē, kurā piedalījās Džīns Hās no ASV, Eiropas direktors un Ablanal vadību, tika nolemts, ka Latvijas skolām tiek piedāvāta speciāla atlaide HS iekārtas iegādē, plus visam tam tiek ar vienu par katru iekārtu skolas pasniedzējs vai skolotājs tiks nosūtīts uz Poliju, uz nedēļas apmācībām bez maksas, kur šis te apmaksas nosaks Ablanalps un HS. Mums vajag darbiniekus, jo uzņēmēji pieprasa kvalificētu darbu spēku.
Pateicoties uzņēmumu HAS finansiālajiem atbalstam, profesionālās izglītības kompetences centra Liepājas valsts tehnikums čaklākie un gudrākie audzēkņi saņems īpašas stipendijas. Atbalstāms ir jebkura ražotāja vai nozarē darbojošās uzņēmuma iniciatīva darboties ar jauniešiem, un jauniešiem jau tas ir noteikti ļoti liels motivators, motivējošais līdzeklis, kā uzlabot viņu sekmes un ieinteresēt tieši arī konkrētajā apgūstamajā profesijā, kā arī tiem jauniešiem, kuri tikai domā par tālākā ceļa izvēli, šāda te iespēja noteikti, kad būtu visnotaļ interesanti, un tādējādi arī nu, ne tikai Liepājas, bet arī Latvijas metāla apstrādes nozara iegūs jaunus speciālistus. Mūsu mērķis ir nostādīts 5 gadu garumā. Mums ir jābūt Latvijā vienam no vadošajiem šo te apstrādes centru piegādātājiem, jo šobrīd Aplanā Holdings Polijā ir lielākais CNC apstrādes centru piegādātājs, Ukrainā, kur mēs arī strādājam, tur arī ir ļoti liels tirgus daļa, tad ir Latvijā arī uzlikts ir mērķis palielināt mūsu tirgus daļu un veidot sadarbību ar esošajiem, ar nākošajiem klientiem, palīdzēt viņiem visu darīt, lai klients būtu laimīgs un gatavs pirkt jau pēc tam nākamo iekārtu. Visu laipni aicināti mūsu ofisā, pārbaudīt iekārtas mūsu demo istabā. Mēs atradamies Katlakalnielā 9 Rīgā, tā kā laipni gaidīt, bet nu, lūdzu pirms tam pazvaniet.